Tas, kas vakar izskanēja, kas notiek Latvijā ēterā, ir skandalozi, gan ja tur izskanējušais, ja tā tiešām notika, gan arī tad, ja tā nav noticis. Nu, pieņemot, ka no mums šeit sēdošajiem neviens nezina, kas notika vai nenotika pirms tiem 10 gadiem, tad es jautāšu, vai jūsu ieskatā šodien šajā situācijā ir izdarīts viss, kas bija jāizdara, ko varēja izdarīt, lai pēc iespējas ātrāk viestu skaidrību, Valenkungs? Es domāju, ka tas, kas ir noticies un situācijas vērtējumi jādod tām institūcijām, kas vērtē šo situāciju, te jau ir ļoti daudz jau ir izteikušies un iestādēm, es domāju, šobrīd jādara būt savs darbs, bet tas, kas politiķiem un sabiedrībai svarīgi saprast to, ka vēlēšana rezultāts nav iespējams ietekmēt. Un šobrīd kontrolas process pār vēlēšanu procesu, man vismaz esmu diezgan daudz bijis šajā procesā iesaistīts, 10 gadus strādājot ar vēlēšanu saistītiem jautājumiem. Es zinu, kā notiek uzraudzības procesu, un es varu šodien droši teikt, ka Latvijā vēlēšanas nav iespējams ietekmēt, jo gluži vienkārši uzraudzības princips kaut vai saimas vēlēšanām. Pilnīgi visas partijas pēc katrām saimas vēlēšanām deliģē savus pārstāvus CVK darbā. Tas ir kolektīvs, tur nav tā, ka viena partija, kā katras deliģē, uzraudzības princips ir no pilnīgi visa parlamenta spektra un, protams, arī mūsu drošības iestādes, kas ir pilnībā tiešā veidā iesaistīts šajā darbā. Tā kā, nu, es jūtos droši, ka vēlēšanas ietekmēt nevar par mēģinājumiem to darīt, ir jāsoda visbargākajā veidā. Tavarkungs, vai šobrīd ir izdarīts viss, ko varēja izdarīt, kas bija šodien jāizdara, lai mēs pēc iespējas ātrāk varētu uzzināt, kas ir noticis? Nē. Kas nav izdarīts? Es domāju, šodien, ja mēs raugamies pēc informācijas, ko saņēmām vakardien, nav izdarīts pietiekoši daudz. Ir bijuši tikai pirmās sarunas valsts prezidents cits starp ģenerālu prokuroru, tikās CVK pārstāvji, nāca ar viedoklī. Šīs programmas uzturētājs nāca paziņojumu, ka viņš divreiz tomēr ir vērsies. Bet tas ir tas, kas ir izdarīts. Kas tad nav izdarīts? Ja mēs raugamies noteikti, ko mums jāpārliecinās, vai ar šādas programmatūras palīdzību, mainot kaut nedaudz plusus, mīnusus un kādu cilvēkam parādot programmā vairāk plusus, vairāk mīnusus, vai var ietekmēt faktisko rezultātu? Un jums šobrīd vai nešķiet, nevar. Ka kāds to pārbaudīs? Man šādas pārliecības šodien nav. Īpaši par šo laika periodu, kad bija viens privāts uzņēmējs, kurš cits starp arī vienotībai veica paralēli šos viņu skaitīšanas darbus, man šeit pārliecības absolūti nav. Tas, ko mēs redzam, uz doto brīdi, mēs raugamies pa gaidāmajām Eiroparlamenta vēlēšanām, kad ir jauna sistēma, ko uzman faktiski vada Centrālā vēlēšana komisija, ka vairs nav šīm privātiem rokās, tas ir cits stāsts, bet ja mēs raugamies par atpakaļošu datumu, par demokrātijas pašu svētāko principu vēlētāju gribas iespēju maiņu vai iejaukšos šajā. Es šeit, šodien, šajā studijā es nevaru apliecināt, ka man būtu mierīga sirds, ka vēl pavisam nesenā pagātnē kaut kas tāds nav noticis. Tas, ko tā Valenkungs uzskaitīja, visus tos uzraudzības mehānismus, tos starp no dažādām politiskajām partijām, tas jūs nepārliecināt? Ja mēs raugamies par vēlēšanu biļetenēm, par iespējams par nodotajām balsīm, tur man, bet tā ir sajūta, man tam tieši pierādījumu nav, apzinoties, cik ātri tiek iznīcināti šie vēlēšanu biļeteni. Zināms, periods relatīvi ātri, viņi nav visu saimas sasaukuma laiku neglabājis. Mēs uzņēmējiem liekam gadiem glabāt čekus un gadiem liekam glabāt pavadzīmes. Valenkungs jau runāja par pašu to vēlēšanu biļetenus ļoti ātri oficiāli jāiznīcina. Vai ir visur plusiem, mīnusiem pareizi saskaitīts? Man šādas pārliecības nav. To cilvēki cilvēcīgi var pieļaut ļoti liels kļūdus. Viņi uztic šai automātiskā biļetenu skaitīšanas mašīnai, kur programmatūrā paziņo, kam ir cik plusi mīnus. Es atceros vēl relatīvi pirms gadiem, kad bija viena epizode, kad Rīgā pārskaitīja dažus iecirkņus manuāli, dažus iecirkņus. Es atceros, bija Kalnozola kungs un Kučinska kungs, kur pārskaitīja rokām atšķīrās. Tad es tavar kungs gan jums tomēr pārjautāšu, jo tas, ko jūs tagad sakāt, tas jau vairs pat nav saistība ar šo vienu epizodu, tad jūs tagad apšaubāt visu to, kādā sistēma līdz tam ir bijusi? Ja jūs man prasiet, vai šobrīd ir viss izdarīts, dzirdot to, ko vakardien Latvijas televīzijā paziņoja šīs sistēmas uzturētājs, ka viņam ir izdarīts spiediens. Un es nevaru šeit sēžot, būt 100% pārliecināts, ka kaut kas tāds arī faktiski nav noticis. To mēs varam pārliecināties pirmām kārtām, vai šī sistēma ir bijusi tīri teorētiski iespēja ar šīs programmatūras palīdzību iejaukties vai neiejaukties. Es pat šādu aspektu runāju.